Elza arī nekas nespēja apturēt. Ļoti laba intervija. Tas bildīts arī ok, bet es tieši par interviju. Jā. Protams, ka mēs lasām tikai interviju, mēs pat bildīts neskatāmies. Jo to mēs tikai skatītājiem rādām, vai ne? Jā. Redz valdes prom no vāka. Un kluba redaktors, galvenais redaktors parasti gan Aivars, gan iepriekšējai ir teikuši, ka galvenais iemesls, kāpēc, piemēram, sievietes nepiekrīt, ir viņu vīru protesti. Lūk, nē, nē un nē. Kas es tev nepatīku tādu, kad es esmu? Jā, tu man patīc, bet nē. Tad tu domā nokļūt puskailē uz vāka? Jā, jā, jā. Tas esot viens no galvenajiem iemesliem. Tu domā, ka tā ir, ja? Varbūt vienkārši viņas pašas negrib, bet viņas noveļ, tā kā, nu. Vīri vaini, jā, nu, ja man vīrs neļauj, nē, nu, piedod, Aivars nevar fočēties. Var pat aiziet pie vīra, klausies, vīra, tu taču man neļauj. Viņš man neļaus iet un pazemoties. Es domāju, ka šeit interese sakrita. Es domāju, ka Elza ir pievilcīga, ļoti pievilcīga sieviete. Un mēs arī gribējām būtībā parādīt ne tikai filmu pieteikt ar šo sesiju, bet arī uztaisīt tiešām skaistu fotosesiju, ko Artūrs Kondrāts, manuprāt, ir patiešām arī īstenojis. Man liekas, ka fantastisks. Es piekrītu, tāpēc, ka man atļauj visu izvēlēties gan fotogrāfu, gan stilistu, gan konceptu. Mm-hmm. Kurš izdomāja, klausies, ko uzrakstīs to aktrisi tev uz sāku? Madara Botmana. Jo šis ir diezgan klasisks gājiens, nu, teiksim, profesionālu porno aktrišu darbībā, ja, kur raksta gan visādas nepieklājīgas lietas. Ja, man vēl bija doma varbūt rakstīt director's wife. Parasti tur ir ļoti, ļoti aizvainojoši uzraksti, jā, bet šis ir vēl tāds ļoti pieklājīgs. Es to uzvaru kā tāda forša ironija. Vispār komanda, man liekas, ka lieliski. Mums arī Dita Grauda šeit ir jāpiesauc stilisti. Jā. Kā, man liekas, ka ļoti, ļoti... Jā, bet principā, ja mēs gribam tiešām tā kā dzeltenu līdz galam, tad tur vēl varētu pierakstīt tev uz rociņš 15 years younger. Mm-hmm. Jā, 15 gadus jaunāk. Jūs to savās attiecībās kaut kā eksponēt, apspriežat, tas jums ir... Ne, mēs nosirmojam reizē. Mēs tikko Grimētavā tieši par to runājām. Viss ir pilnīgi saskaņots. Jūs esat tā kā vienkārši saplūduši tajā. Jā. Bet tā mēs varam kopā tos matiņus saitīt sirmos vai kopīgi izraustīt. Ne, bet Ants ir ļoti jauneklīgs cilvēks. Nu, tā kā es tagad nepateiktu, ka viņam ir tik gadi, cik viņam ir. Līdz ar to es nejūtu arī to, nu, tādu starpību. Mēs abi esam tādi duldi diezgan. Vienkārši infantīls vīrietis satiek. Dzīves gudru jaunu sievieti. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.